Re! Viss ēters ir te! Un katru gadu februāra pēdējā dienā atzīmē pasaulē reto slimību dienu. Slimība Eiropā tiek definēta kā reta, ja tā skar mazāk kā 1 no 2000 cilvēku. Un uz sarunu mums šobrīd pievienojas Latvijas reto slimību alianses vadītāja Baiba Ziemele un arī Latvijas reto slimību speciālists asociācijas vadītājs, saimes deputāts un arī mediķis Andris Skride. Labrīt! Labrīt! Iesāksim, protams, gan ņemot vērā situāciju pasaulē ar Ukrainas aktualitātēm. Zinām, ka tur, protams, karadarbības apstākļos ir arī ārkārtīgi specifiskas vajadzības tieši medicīnas jomā, tur, nezinu, kruķi, bandāžas, kaut kādi preparāti, sāpes mazinošie un tā tālāk. Kā jūs redzat, cik lielas ir Latvijas iespējas sniegt šāda veida palīdzību Ukrainai? Šādas iespējas sniegt šo medicīnisko palīdzību ir, un tās jau tika darītas. Faktiski ceturtdien jau bija tā koordinācija. Piektdien aizsardzības ministrija kopā ar veselības ministra biroju nosūtīja šo pirmo krāvu. Tur iesaistījās gan universitātes slimnīcas, gan privātie veselības centru, centru īpašnieki. Un tur patiešām tika nosūtīts gan antibiotikas, kas ir nepieciešams gan šīs te marlas. Ja, un faktiski šo darbu koordinē veselības ministrija. Asinsdonoru centrs ir iesaistīts. Ja piekdien sazvanījos arī ar asinsdonoru centra vadītāju. Tā kā šis darbs tiek koordinēts un palīdzība medicīniskā Ukrainai pavisam noteikti tiek sniegta. Tas nozīmē, rezerves mums pašiem arī ir gana liels, mēs vēl varam atļauties palīdzēt citiem. Un vēl par vienu aktualitāti saistībā ar šo jautājumu šodien valdība veidojošās partijas lems par finansējumu palielināšanu aizsardzībai. Kādas ir prognozes? Būs absolūta vienprātība par šo koalīciju? Jā, es domāju, ka par to būs vienprātība. Manuprāt, aizsardzība ir pavisam noteikti, bet arī, kā jau jūs te pieminējāt iepriekšējos sižetos, iekšējā drošība, respektīvi tas ir valsts drošības dienests, tā ir policijas struktūras un satversmes aizsardzības birojas. Ja, bez aizsardzības mums ir pavisam noteikti jāstiprina tieši arī šīs te iekšlietas. Un es gribu arī teikt, ka 9:00 mums jau ir saimes sēde, un mēs lemsim vakardien komisijā lemto, ka ja kāds brīvprātīgi vēlas iet arī palīgā Ukrainai, tad tas to varēs darīt. Ja, to, respektīvi iesaistīties tiešām karadarbībā kā brīvprātīgais uz to, ko Ukrainas prezidents aicināja. To saima lems jau tūlīt. Šodien, šorīt. Šodien 28. februārs, kā minējām reto slimību dienu. Kā ir ar budžeta ailīti šajā ziņā vaibā par piešķirto finansējumu tieši tiem pacientiem, kas slimo retajām slimībām? Kā mainās valsts attieksme vai mainās? Nu, mums paliek nedaudz labāk nekā bija pirms tam. Mums joprojām ir milzīgs trūkums naudas ziņā kaut kādām lietām, par kurām mēs īstenībā vēl paši daudz ko nezinām. Jo mums ir aprēķināts pēc reto slimību plāna, ka būtu nepieciešama aptuveni 30 miljonu eiro, bet šogad mums ir 10 miljoni, kas ir ievērojami vairāk nekā iepriekšējos gados, taču joprojām nav pietiekami, lai sāktu visas vajadzības priekš cilvēkiem ar retām slimībām. Cik daudz šādu cilvēku Latvijā ir? No apmēram 90 tūkstošiem, kam varētu būt šāda slimība, šobrīd reto slimību reģistrā ir iekļauts 16 tūkstoši. Tas ir apmēram 1/5 no tiem cilvēkiem, kas ir atrasti, reģistrēti un saņem kādu aprūpi. Runājot par finansēm, tad minēja nepieciešamais apmēram 30 miljoni, piešķirtais šim gadam 10 miljoni. Kāds varētu būt tas kurs tad tālāk, Andri, tieši par šo finansējumu? Un, nu, kad varētu sasniegt tik lielu apjomu tieši reto slimību ārstēšanā, aprūpē, kad būtu tas pietiekamais? Jā, jāsaka, ka tiešām šo 4 gadu laikā, kad mēs faktiski daudz ilgāk strādājam kopā, gan no medicīnas puses, gan arī no tās politikas veidošanas puses, mums tas finansējums ir būtisks. Audzis. Arī Eiropas Savienības tādā līmenī retās slimības, kardioloģija un onkoloģija. Šīs ir tās trīs lietas, kurām politiski tiek ieguldīti līdzekļi. Nu, mēs katru gadu ceram, un tā arī notiek, ka 1, 2 vai 3 miljoni šis pieaugums ir pirmkārt jau medikamentiem, un otrkārt, kas ir ļoti svarīgi šajā jomā, tie ir speciālisti un speciālistu zināšanas. Un katru gadu mēs arī, un tagad nākamā konference, kas tiks veltīta reto slimību ārstiem, kas ārstē, ir 22. aprīlī, un tādā veidā ar šīm konferencēm mēs dodam zināšanas, jo galvenā problēma vēl joprojām ir slimību novēlotā diagnoze.
diagnostika, respektīvi brīdis no simptomiem līdz pacientam atklāja, nosaka pareizu diagnozi, paiet bieži vien 3-4 gadi, bet tā tas, diemžēl, ir arī daudz kur Rietumu Eiropā. Un tāpēc tas mans mērķis kā speciālistam, kā reto slimību speciālistu asociācijas vadītājiem ir, lai tas brīdis no simptomu līdz precīzai diagnozē būtu īsāks un īsāks. Un īstenībā mēs arī ar ukraiņu kolēģiem līdz pat pēdējiem brīdiem arī vēl tagad esam dažos kopīgos projektos. Ja mums ir kopīgi projekti, tā vēl padomāju, mums ir viens liels retajās slimībās tieši, kur mums ir pētniecības centri Moldovā, Kijevā un Rīgā. Un Rīgā mums ir tā kā milzīgs tas centrs, kur mēs apvienojam šos reto slimību pacientus arī un ar kolēģiem sazināmies arī šobrīd. Un tā kā mēs ļoti labi zinām, kā viņiem tiešām šobrīd traģiski iet un faktiski visas slimnīcas tur ir kara hospitāli. Jā. Šodien, šajā dienā, kādus akcentus liksiet, jo droši vien katru gadu ir kaut kāda iecera, tur varbūt pievērst vairāk uzmanības, dabūt to pašu finansējumu, nezinu, veidot izpratni par to, kāda ir dzīve cilvēkam ar reto slimību. Kā jūs teiktu, kas būs tie galvenie akcenti šodien? Šonadēļ, es atvainojos, šonadēļ mums ir izgaismošanas akcija. Mums ir vairāk kā 40 objektu visā Latvijā piekrituši izgaismot dažādas svarīgas ēkas. Tādējādi Latvija pirmo reizi pa šiem daudziem gadiem piesaka dalību globālajā gaismas ķēdē, un mēs izgaismojam ēkas gaiši zilās krāsās. Tādējādi izsakot pateicību gan pacientiem, gan viņu aprūpētājiem, tuviniekiem un arī mediķiem, kas iesaistās pacientu ārstēšanā. Andri, no jūsu puses kādu uzsvaru reto slimību dienai tieši šodien? Nu jā, skaidrs, ka ārstēšana viens un tāds zilā krāsa, cerību krāsa, respektīvi mēs pacientiem cerību atņemt nedrīkstam, pat ja kādai slimībai nav iespējama šobrīd tāda speciāla terapija, mēs vienmēr varam palīdzēt arī psiholoģiski šim pacientam, un arī tas ir milzīgs darbs, lai būtu šajās komandās. Faktiski tāda mana cerība ir tāda, lai arvien vairāk un vairāk darbotos šīs multidisciplinārās komandas, kur pacientu ārstē kardiologs, fizioterapeits, psihologs, ja, šīs visas komandas, ja mēs runājam tieši par cerību uz reto slimību dienu. Mēs sakām lielu paldies jums abiem par šī rīta sarunu. Paldies par sarunu. Baiba Ziemē, Latvijas reto slimību alianses vadītāja un Andris Skrida, Latvijas reto slimību speciālistu asociācijas.